Šodien bērnu slimnīcā Torņakalnā tika iemūrēts vēstījums nākamajām paaudzēm un ielikts pamatakmens slimnīcas vizītkartei jaunajai neatliekamās palīdzības nodaļai un ambulatoriem centram. Tā būs lielākā no jaunceļamajām ēkām, kurā jau no nākamā gada sākuma plānots uzņemt tūkstošiem mazo un netik mazo pacientu. Plašākā aizkīnas reportāžā. Ar zilu spalvu, kas simbolizē dzērvi, bērnu slimnīcas vadītājs kapsulā liek vēstījumu nākotnes cilvēkiem. Un dzērves spalva nav nejauša. Arhitektu vīzijā jaunajā ēkā mazos pacientus tiešām sagaidīs putns un zvērs. Zilā dzērve būs neatliekamās palīdzības simbols, bet briedis gaidīs pie ieejas ambulatoro pakalpojumu daļā. Mēs gribam, lai tie mazie dzīves izzinātāji un fizikas likuma testētāji, kas šeit nonāk, viņi vismaz šeit justos labi, viņiem būtu interesanti un viņiem tā sava sāpe vai kaite būtu pēc iespējas vieglāk panesama. Ja? Un arī projekts ir izaicinošs ar visādiem trīs stāvu lielumā briežiem, ar dzīvniekiem, ar tādiem interaktīviem vides elementiem, tā lai tiem mazajiem būtu ļoti interesanti skatīties. No būvniecības viedokļa slimnīca ir ar speciālām prasībām, ar antiseptiskiem pārklājumiem, lai neklājās baciļi, netīrumi, lai tā vide būtu sterīla, lai pilns ir ar inženieru komunikācijām speciālām, kas citos būvēs parasti nav, ar skābekļa sistēmām, ar māsu izsaukuma sistēmām un dažādām komunikācijām. Gadā šo ēku apmeklēs 350 tūkstoši bērnu. Gadā šeit ieradīsies aptuveni 60 tūkstoši bērni pēc akūtās un neatliekamās palīdzības. Pagājušā diennaktī tāda bija 225, tā kā diezgan liels skaits. Un vairāk kā 300 tūkstoši meklēs šeit speciālistu konsultācijas, jeb izmeklējums. Tā kā tiešām šī būs tāda lielākā plūsma slimnīcā. Tāpēc arī ēka būs svarīga ne tikai funkcionāli, bet arī izskata ziņā. Pēc Covid laika mācības stundas jaunajā uzņemšanā vairākas izolētas palātas paredzētas tieši infekciju slimību pacientiem. Un, protams, būtiski, lai blakus bērniem varētu atrasties māma vai tētis. Tā ir pirmkārt individuāla pieeja katrai ģimenei. Ja? Es teiktu, tas ir pirmais. Otrs, tā ir infrastruktūra, kura minimizē infekcijas izplatību. Nākošais, tā ir pirmkārt vide un viss, ko mēs gribam izdarīt tā, lai tanī vietā, ko mēs šobrīd būvējam, bērni uz sāps. Objekts iezīmēs jaunus vaibstus visā Torņakalnā, jo netālu būs jaunā stacija, bet uz ēku varēs nokļūt pa Indriķa ielu, nevis traucoties cauri visai slimnīcas teritorijai no vienības gatves vārtiem. Lielākā daļa slimnīcas infrastruktūra nav gatava tam, ka pa viņu pārvietojās neatliekamās palīdzības automašīnas. Un jāsaka, ka šis ir viens no būtiskiem pienesumiem īpaši bērnu slimnīcā, kur tiešām ir arī daudz citi bērni pastaigājas, ir vecāki. Un tāpēc šī drošā piekļuva atsevišķi mūsu mašīnām. Tas, ka mūs varēs sagaidīt speciālā atsevišķās durvīs, kur mums mediķi jau būs pabrīdinājuši par to, ka mēs esam ieradušies, tātad šī nodošana kļūst daudz ātrāka, daudz drošāka. Un, protams, arī brigādes ātrāk varēs atgriezties uz līnijas. Projekta izmaksas ir 25 miljoni eiro un celtnieks ar ēku nodot lietošanā nākamā gada sākumā. Aiki Incīngs, Graudiņš, Latvijas televīzija.